Latvijas hokejisti spēlē. Vai zini vairāk par kreipānu? Kurš gūs uzvaru? Jūs kā ņemsiet? Štuciņ. Ļoti labi. Šortkats un štuciņ. Vai viņi ir tikpat apķērīgi kā uz laukuma? Nu, es nākušu, kamēr zinēšu. Skaļāk un pārliecošāk. Roki Sparčēno. Pa diviem veču tiek ļoti labi galā. 6 sekundes un atbild gatavu. Erudīcijas spēle. Vai zini vairāk par kreipānu? Otrdienās 360 TV. Raidījumu piedāvā un balvas uzvarētājiem dāvina Lat Telekom. Skaties erudīcijas spēli kopā ar Ventspils augstskolu. Viss par svarīgāko sportā. Ziņas, tiešraides intervijas. Delfi Sports.